Re, viss ēters ir te! Saeimas atbildīgajā komisijā vakar opozīcijas pārstāvju kritizēja Latvijas Banku un Finanšu ministriju par nespēju prognozēt energoresursu cenu izmaiņas. Savukārt koalīcijas pārstāvju uzsvēra mērķētu atbalstu sniegšanu mazāk aizsargātajiem iedzīvotājiem. Laikā, kad cenas aug teju visam, kādus atbalsta veidus iedzīvotājiem redz Zaļo un Zemnieku savienība, Saeimas deputāti Viktoru Valaini mēs šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jāteic, ka jau 15. Dienu rit Krievijas sāktā un turpinātā kara darbība Ukrainā. Runājot par Eiropas Savienības un Rietumvalstu sankcijām, kas vērstas pret Krieviju un arī Baltkrieviju, cik mērķētas šobrīd tās ir jūsuprāt? Manuprāt, to efektu sankcijām mēs tuvākajā laikā jau ieraudzīsim. Es domāju, ik viens Krievijas valsts iedzīvotājs tās sajutīs uz savu ādu. Un tad es ceru, ka notiks arī kaut kādas izmaiņas arī tajā domāšanā, kas šobrīd ir mūsu kaimiņu valstī. Un mūsu ieskatā mēs šobrīd ļoti stingri nosodam Krievijas iebrukumu Ukrainā. Un tas veids, kā mēs varam palīdzēt Ukrainai, ir taiskaitā arī atbalstīt šīs sankcijas. Un ieviešot sankcijas mums, protams, arī jārēķinās ar to, ka tā dzīves dārdzība šeit uz vietas Latvijā arī tas to ietekmēs. Un tāpēc mums jābūt tam gataviem ir un jāpiedāvā savs redzējums, kādā veidā tik galā ar šiem izaicinājumiem. Jā, nu varbūt iezīmējiet, ja jums jāpiedāvā savs redzējums, vai jūs jau esat to arī definējuši konkrētāk ar konkrētiem soļiem, konkrētiem pasākumiem. Jā, šodien mēs pirmā kārtā mēs jau redzam šos pirmos notikumus benzīna tankos, degvielas cena tuvojas 2 eiro, un mēs prognozējam, ka tā rīt tuvākajā laikā būs jau pār 2 eiro. Un mēs piedāvājam šīs te degvielas cenas samazināt ar akcijas nodokļu palīdzību. Un taisa, likvidēt akcijas nodokli? Nē, nelikvidēt akcijas nodokli, mēs piedāvājam samazināt. Un, cik lielā mērā? Un gala patērētājiem mūsu piedāvājums ietekmēs 18 centi degvielas litrā no akcijas samazinājuma plus ir otrs modelis, otrs piedāvājums, kas ir komplektā, ir atteikšanās no biomasas pieaugumiem. Šobrīd, kas stājas spēkā 1. aprīla, tie būs vēl papildus 10-12 centi, ko es tādā veidā samazināt degvielai. Paskaidrošu vairāk, ka mūsu ieskatā, un tas ir Zaļo Zemnieku Savienības šobrīd pozīcija, mēs ar to ļoti stingri pasakām, kad Eiropas zaļais kurs uzņemtie mērķi, mums nevajag no tiem atteikties, bet mums šodien ir stingri jāpārskata ieviešanas grafiki un, piemēram, šie biomasas pieaugumi. Atsakamies sākumā uz 1 gadu. Mums nevajag šobrīd stimulēt kukurūzu audzēšanu, ka mēs redzam mūsu zemniekiem, ka mums vajag stimulēt graudu audzēšanu. Un šie te izvirzītie mērķi ir labi, bet viņi šobrīd ir pārāk liels sloks mums. Un mēs to vienkārši nevaram atļauties. Tāpat mēs redzam arī citus attiecībā, arī, kas nākamais piedāvājums būs no mūsu attiecībā pa kūdžu izmantošanu kurināšanā. Arī šeit mums jāstāst šajā brīdī, tieši šajā brīdī, kādā veidā vairot tos resursus, kas ir mūsu iekšējie resursi, un kūdri ir viens no mūsu iekšējiem resursiem, bet, kā mēs zinām, zaļā kursa ietvaros, tas ir jāizbeidz. Un ļoti iespējams, un mūsu iestādē tas pat ir jādara, šie termiņi ir jāpārskata, lai šajā brīdī mēs varētu arī savu enerģētisko neatkarību, kas ir tikpat svarīga, varētu arī tādā veidā stiprināt. Nu, jāteic arī starptautiskā līmenī, arvien vairāk tiek runāts par to, ka iespējams Eiropai no savām tiešām ļoti lielajām ambīcijām zaļā kursa virzienā, nu, vismaz uz kādu laiku ir jāpiebremzē vai jāatliek uz kādu laiku, jo tiešām to ieviešana maksā dārgi ne tikai mums, tas jau maksā visai Eiropai. Protams, ļoti dārgi. Tas ir Eiropas jautājums, un mums kā Latvijai ir jāidentificē jau tās pirmās lietas šodien. Es nosaucu šodien divas tiešām ļoti lielas lietas. Tas ir šie te bio piemaisījumi degvielai, apkuras izmantošana, izmantojamie resursi apkurai. Nu, tie soļi, ar ko mums ir jāsāk un jāpārskata pilnīgi visi. Ir jautājumi, kur mūsu ieskatā ir jāstimulē ātrāk ieviešana, piemēram, atjaunojamo energoresursu ieviešana, vēja parka attīstība, pārēj uz atjaunojamo kurināmo pašvaldībās iedzīvotāju palīdzībai, lai palīdzētu. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka mēs mazināsim gāzes ietekmi Latvijā. Tas nav jautājums par to. Jautājums to, kā mēs
palīdzēsim iedzīvotājiem arī iet līdz šim mērķim. Jā, jūs jau minējāt, tad viens no piedāvājumiem ir akcīzes nodokļu samazinājums degvielai. Tas, ko mēs šobrīd redzam, degvielas tirgotāji ir iepirkuši šo degvielu par citām cenām iepriekš. Šobrīd šās cenas jau ir krietni augstākas nekā, teiksim, tas būtu, par to iepirkumu, kāds ir veikts, vai šobrīd, nevajadzētu arī klauvēt pie pašu degvielas tirgotāju, sirdsapziņas par to, kāpēc ir šādas cenas un varbūt Zaļo un Zemnieku savienība jau ir runājusi ar degvielas tirgotāju asociāciju. Jā, mēs esam runājuši ar degvielas tirgotājiem, skatoties, kā ietekmēs šie mūsu piedāvājumi, ko mēs šodien piedāvājam, kāds ietekmēs galu patērētāju, lai nebūtu tā, ka mēs atnākam piedāvājumu un dienas beigās tas neko nemaina. Šodien Saeimā piedāvātais piedāvājums ietekmēs pa 30 centiem samazināt tūlītēji degvielas cenu galu patērētājiem. Par to, kāda ir šī paša degvielas tirgotāja sirdsapziņa attiecībā par to, pa cik viņi ir iepirkuši un pa cik viņi šodien pārdod, tas neizbēgam šis jautājums arī nonāk Saeimas darba kārtībā un cits starpā tāda veida jautājumi jau ir bijuši Saeimas darba kārtībā, kad mēs vēršamies pie degvielas tirgotājiem ar šiem te jautājumiem par to, ka mēs redzam... Bet tajā, tieši šajā brīdī jūs esat viņiem runājuši? Šajā brīdī šādā kontekstā neesam, bet kā jau minēju, tā saruna Saeimā noteikti būs. Jā, skaidrs, ka mēs visi gribam, lai degviela nebūtu tik dārga, jo pilnīgi noteikti tas, protams, ietekmē arī visu citu preču cenas pārvadājumu galu galā. Jūs piedāvājums samazināt akcijas nodokli, cik tas nozīmē neieņemtos ienākumus valsts budžetam? Šeit jāsaprot tas, ka valsts budžets veidošanas procesā valsts budžetā degvielas cena bija pilnīgi cita. Un mēs šo piedāvājumu apzināti modelējām tādu, lai tā ietekme uz budžetu būtu fiskāli neitrāla. Respektīvi, degvielas cenas pieaugums šobrīd ir tik augsts, ka budžeta ieņēmumi arī stipri palielinās no tā pārdotā apjoma. Un šis modelis paredz saglabāt to prognozi, kāda tā bija, veidojot budžetu, respektīvi, lai tā būtu neitrāla. Lai valsts šobrīd uz to degvielas cenu pieaugumu nepelnītu uz savu iedzīvotāju rēķinu. Raudzīsim, kā tas virzīsies. Par citu tematu, par parakstu vākšanu, par apturētajiem ostu likuma grozījumiem, tur nepieciešam 829 tūkstoši eiro, tā liecina Centrālās vēlēšanu komisijas aprēķins. Atgādināšu, ka parakstīšanās sākt, jo pēc ZZS un arī citu opozīcijas deputātu pieprasījums valsts prezidents atbilstoši Satversmē, tātad noteiktām opozīcijas tiesībām apturēja likuma publicēšanu. Parakstu vākšanu sākas šodien, tā ilgs līdz pat 8. aprīlim. Kādas ir jūsu prognozes, vai izdosies savākt nepieciešamo skaitu, tātad ne mazāk kā desmito daļu no Saeimas vēlēšanās balstītīgo pilsoņu? Jā, skaits ir ļoti liels, un šobrīd bija situācija līdz 24. februārim, un ir situācija pēc 24. februāra. Es domāju, ka valstī kopumā uz ostu pārvaldību šobrīd jāskatās pilnīgi savādāk, nekā tas bija līdz šim. Arī attiecībā uz šo modelu manā ieskatā viņš būs jāpārskata valstī, jo šeit vairs nav situācija par to, kādā veidā pārvaldīt ostu. Šeit ir jautājums par to, kādā veidā pareizi ieguldīt valsts līdzekļus ostās, lai viņas varētu uzturēt. Šeit būs stāsts par to, kā uzturēt mūsu ostas pēc tā krauka krituma, kas mums ir gaidāms. Tas nozīmē, ka no valsts budžeta vēl lieli ieguldījumi jūsu redzējumā ir gaidām tieši ostās. Un tieši tā, un tāpēc šim modelim jābūt tādam, lai tas ieinteresētu gan pašvaldību, gan valsti solidāri ieguldīt šajā ostā. Šis modelis, kas tagad tiek piedāvāts, tas tāds nav. Bet mēs noteikti šobrīd arī nāksim ar saviem grozījumiem, lai atvieglotu cilvēkiem šo te pieteikšanās iespēju šādos te tautas nobalsošanās, jo šobrīd šis process ir ārkārtīgi sarežģīts un mūsuprāt cilvēkiem nav pieteikoši pieejams. Un ar to mēs to laikam. Bet jūs pārliecināts, ka cilvēkiem pietiekami izpratni par tieši šiem ostu grozījumiem, piemēram, jo ja pat notiktu tautas nobalsošana, kā tiktu formulēts jautājums? Es domāju, tas kā tiktu. Līdz tam mēs nonāktu, kā tiktu formulēts jautājums. Jautājums ir ne tikai par šiem ostu grozījumiem, bet vispār par tautas nobalstošanām, ja pastieties, kāds šis process ir šobrīd, kādā veidā cilvēks var aiziet pieteikties un nobalsot. Viņš ir pārāk birokrātisks un principā cilvēkus atgrūstošs. Un te ir jābūt savam. Jā, jūsu viedoklis, jā, vienkārši es atvainojos, bet mūsu laiks tiešām skrien uz priekšu, vēl pāris jautājumu, bet ļoti ātri. Burtiski arī jā vai nē, Saeima šodien lems par vairāk nekā 10 000 Latvijas iedzīvotāju kolektīvo iesniegumu par pensijas otrā līmeņa uzkrājumu brīvprātīgu izņemšanu. Atbalsta, neatbalsta Zaļo un Zemnieku savienību, bet tiešām lūdzīsi. Mēs uzskatām, ka šis jautājums jānodod budžeta komisijai, kā jebkura cita iedzīvotāja iniciatīva, bet šajā ziņā mums ir cits piedāvājums nekā šobrīd ir šī iniciatīva, bet to mēs tad skaidrosim plašāk. Mēs jau to piedāvājam budžetā, un mēs to uzstāsim īsi. Latvijas
pensionāru naudai ir jāstrādā Latvijā, nevis Luksemburgā vai Īrijā. Jā, un vēl pavisam īsi, ZZS aizvakar ziņoja, ka kategoriski norobežojas no savas sadarbības partijas Latvijai un Ventspilī. Priekšādātāja Aivara Lemberga izteikumiem saistībā ar Krievijas karu pret Ukrainu laikrakstā Ventas balss ar jā vai ar šo sadarbības partiju sadarbība turpināsies. Mums šobrīd nav tāda darba kārtības jautājuma kaut ko pārskatīt, bet es gribu pateikt, šo jautājumu partijā. Ka mēs ļoti ZZS-ā tā ir pilnīgi vienprātība un ļoti stingri nosodam karu Ukrainā, tai skaitā partija Latvija un Ventspilī, tās vadītājs un visa partijas valde un Ventspils dome. Un šī pozīcija, manuprāt, šobrīd jau ir pausta tāda, ka tā nav vairs divdomīga, tā nav pārprotam, tā ir ļoti skaidri pausta un jebkurš to var iepazīties. Tātad norobežojieties, bet par sadarbības turpināšanu vai neturpināšanu neko plašāk negribat runāt. Kā jau minēju, šobrīd gan partija Latvija un Ventspilī, gan tās priekšsēdētājs ļoti stingri nosodījuši karu Ukrainā, tā, ka par to nav divdomīgas situācijas. Un es domāju, tas ir galvenā ziņa, ka ZZS-ā nav atkāpa šajā jautājumā. Mēs visi ļoti stingri iestājāmies par Ukrainu. Nu ko, paldies par jūsu skaidrojumu šorīt un paldies par sarunu. Paldies. Viktors Valainis un Zaļo un Zemnieku savienības šodien pie mums